Akcijas satiec savu meistaru ietveros, Madonas novada Sarkaņu amatu skola durvis vēra jau otro gadu. Kā uzsver tautas daļamata meistara Inese Mailīte, amatu skola radīta ar mērķi arī ikdienā dalīties latviskajā dzīves ziņā un rokdarbu prasmēs. Mēs ļoti, ļoti gribam atvērt durvis pilnīgi visiem, kuri grib izaust savu segu, un tas nav tik grūti, kā dažbrīd liekas, un tas ir daudz vienkāršāk, kā dažbrīd liekas, un atrast vietu, ko Madonas pašvaldība šobrīd ir dāvājusi. Sarkaņu amatskola tika atklāta pagājušā gada rudenī. Šobrīd te darbojas aptuveni 30 audējas un rokdarbnieces. Sākotnēji amata prasmes ierādījušas vien pašas meisteres, taču laika gaitā arī māceklis sākušas palīdzēt viena otrai. Ir ārkārtīgi svarīgi tas, ka tās zināšanas šīs te dalībnieces, kas mēs te pulciņā darbojamies, jau ir apgūšas un viena otrai var palīdzēt un grib palīdzēt. Un tas ir vislielākais iegūms, kas darbojoties šeit mums visiem kopā ir sanācis. Ja kaut kas neiet, sauc un palīdz un dara, un dažreiz pat divi, trīs sanāk un mēģina atrast to vainu, kas pa vainu, jo meistars visu laiku nevar būt klāt. Mirdze atceras, ka savulaik viņas mammai bijušas lielas stelles, līdz ar to mazajai Mirdzei jau tolaik radusies vēlēšanās aust. Mani mazlaida pie stelēm, tāpēc man bija mazās stelītes, kur es varēju aust un izpausties un tiku mācīt, un līdz ar to es to amatu iemācījos daļai. Bet tā bija 20 gadu pārtraukums, nu tagad sākoties amatu skolai, es atkal varu turpināt. Nekad jau nebija pie stelēm pieskārusies, tikai pa durvju šķirbu redzējis, kā meitenes aust. Bailes jau bija lielas no sākuma. Nesapratu, kā, kas, jo pilnīgi neko nezināju no stellēm. Un 20 stundu laikā uzaudu savu pirmo segu. Šobrīd Zigrīda noaudusi jau otro segu, un tagad tā kā īpaša dāvana ceļo pie meitas uz Angliju. Esmu noaudus pirksdvielis, noaudus veselības dvielītes, puspersietim pirmo kārtu noaudusi, tagad jāķerās būs pie otrās kārtas, lai tiešām iznāk puspersietu paklājas. Aust gribētāju rīcībā Sarkaņos pašlaik ir 9 dažādu lielumu un tehniku stēles, uz kurām tiek austas gan biezas segas un pirtsdvieļi, gan krāsaini bruņķaudumi un smalkas linu šalles. Daudzas ģimenes jau pietiekušās, kas grib pūrādot katram bērnam savu segu, un tāpēc rinda jau ir pārkāpusi nākošā gada slieksni. Lielās segas, kuru platums sasniedz pat 2 metrus un 20 centimetrus, tiek austas uz reti sastopamajām Viļumsona stellēm. Sabiedrībai pieejamas stelles ir ļoti maz. Uz vienas rokas pirkstiem saskaitāmas vietas, kur var aust savu lakatu, izaust savu lakatu, savu segu uz Viļumsona stellēm. Iespēja izmēģināt stelles un tiekoties vaigu vaigā ar meistariem saņemt atbildes uz daudzajiem jautājumiem ir skolotājas elites apmeklējuma mērķis. Lai redzētu, ko tas prasa, ja? Vai ir vajadzīga, cik daudz ir vajadzīgas tās dzies, cik vajadzīgas stundas, lai tiktu pie savas mantas. Asarām acīs skolotāja Elita stāsta, ka savulaik arī viņas dzimtei piederējušas stelles, taču tās savā varā paņēmis ugunsgrēks. Doma par aušanu viņā sakņojusies jau kopš bērnības. Pēc Sarkaņa apciemojuma nu redusies pārliecība, kā mats ir apgūstams. Iedvesmojoši stāsti vienkārši. Ja tiešām 20 stundās var tikt pie sava deķa, un pie sava lakata, tas ir vienreiz. Blakus telpā par rokdarbu tehnikām gan ierasto tamborēšanu un adīšanu, gan izšūšanu un knipelēšanu savu padomu neliec tautas daļamata meistere Vanda Podiņa. Viņa atzīst, ka lielākā interese šobrīd esot par tautas tērpu darināšanu. Ja par bruņšiem, par krekliem vēl ir šī informācija, kaut kur sastopam, tad par galvas rotām ir ļoti maz, un par to vispār izvairās, nezinu, kāpēc izvairās arī runā. Meistere stāsta, ka šobrīd sabiedrībā valda tendence modernizēt tautas tērpus, taču īstenātā vērtība esot vien autentiskam darinājumam. Mēs varam veidot tautas tērpu, vienalga kādā tehnikā, kaut vai uzgleznot viņu uz auduma, apgleznot tautiskos stūņos, bet tā tas nav paliekoši, saprotiet, bet tautas tērps, tas, kas ir izgājuši no attīstības posmam un saglabājies 100, 200, 300 gadiem, viņam ir vērtība. Kā uzsver meistare projekts katram savu tautas tērpu, šobrīd sacēlis pat nelielu ažiotāžu. No vienas puses man tas patīk, bet no otras puses man rada bažas. Daudzi cilvēki, viņiem būs svarīgi tikai dabūt šo tautas tērpu. Svarīgi, kāds viņš būs.
kā viņš izpildīts. Galvenais, lai viņš būtu. Kā pārliecinājāmies amatu skolā Sarkaņos, šeit vienu vietu nepieciešamās prasmes un vērtīgu padomu ikviena rokdarba tapšanā var iegūt nevien akcijas laikā, bet arī ikdienā.